Tā, nu sākam. Pagai, māma parādīs tev burtiņu, ja? Kas šitas pa burtiņu ir? O. O, pareiz. Nu, krāsojam O. Smuki, smuki, ja? Lai no pāri maliņiem smuki izkrāso O. Krāsu, krāsu. Nu, vēl malācīts. Nākamais burtiņš. Kas šitas ir pa burtiņu? V. E. E. Nu, krāsojam E burtiņu. Kādā citā krāsiņā? Jā, zilā. Un kas aiz E? E nāk. Nākamais. Agarum zīmīt. A. Nē, aizē, aizē, šitas ten. Ar garum zīmīt augšā. Šitas ir E, un nākamais burtiņš ir? Lielais E. Lielais E, jā. Garais E, jā. E, E, E. Jā? Tā ir? Nu, E arī skrāso, jā? Rekur, E, šito ten, E. Krāso, krāso. Šis būs krāsens. Jā, būs krāsens. Tu jau pelīt nekrāso lielo E, lielo garu E, šito ten. Tas nekas. Nu, tas nekas, jā. Nu, krāso, krāso lielo E. Šitas būs. Garais E, jā? Un otrā būs. Nu, ir, jā. Nu, malacis, jā. Tā, tālāk, kas šitas pa burtiņu ir? S. S, jā. Un ar jumtiņu augšā? Č. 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 Č ir šitas. Č arī ir jumtiņš augšā, bet šitas pa burtiņu, šitas ir S. Un šitas ir? Nu, saki. Š. Tas ir š, jā. S, š. S, š, ja? Jā? Nu, krāsu abus burtiņus. S un š. Viens būs šitiek, melnījā. Mhm. Otru būs citādā. Mamai palīdzēt bišķiņ, ja? Nē. Ko? Nē. Oranžu. Š, ja? Š. Ar jumtiņa augšā š. Bez jumtiņa ir s, ar jumtiņa augšā ir š, ja? Ko? Ir tā? Kādam burtiņam vēl jumtiņš augšā? Ž. Ž. Ž un č. Ž. Nu, vā, vā. Jumtiņa arī augšā, jā? Pau. Pau, pau. Tā. Šmatā būtu pikšu. Š. S un š, jā? Tā. Nākamais, kas šitas pa burtiņu ir? V. V, jā. V. Krāsojam V burtiņu. Otrā puse būs šitā ar krāsu. Mhm. Un otrajā pusē būs zaļa krāsa. V. Tā. Šitie pa divi, kas šitie ir divi pa burtiņiem? I. I, I. Ar garum zīmīti ir I, bez garum zīmīti ir I. Krāsojam.
I. Ja? Atkārto I, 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 I. I, I. I, I. Tā, viens, vēl, nu, krāsojam, krāsojam. A, kas man iekrāso? I, I, reku, I burtiņš. Mm. Garumzīmīt arī, ja? Garumzīmīt arī augšā, labi? Tā, nu, tālāk, kas šitas pa burtiņu ir? A. A, A. A, A. Krāsojam abus. Nu, krāsojam, krāsojam. Viena puse būs šitāda. Otra puse būs šitāda. Uh-huh. Viena puse būs šitāda. A, burtiņu krāso, ja? A. Čitotiņu, ja? A, A. Nu, kur ir šis radies? A, garu A, ja? Kas aiz garu A nāk pa burtiņu? Ir A, A. B. B, jā, B burtiņu. Ar mēs varēs izkrāsot uzreiz. Bet B nāk? Nu, kas nāk aiz B? C. C. Un aiz C kas nāk? Č. Č. Malacis, jā. Tagad visu to rindiņu smuku var izkrāsot, jā. Mamma to bišķiņ palīdzēs, jā? Jā. Mamma izkrāsos C un Č, jā? Ai. Labi? Jā. Tas kas, ka maziņš punktiņš. Čitā, te smuki, smuki, jā? Mamma izkrāsos, jā. Iekrāsosim. Savdāk, mamma, nezinu, vai varēs uzņemt tik lielu video. Ai! Nu? Aizsaps. Nu, aizskrīm pakaļ. Ciču, jā? Un tagad krāso buburtiņ, jā? Buburtiņ, jā? Tu nosauc, krāso buburtiņ. Jā, krāso buburtiņ. Te jau frīpiņ. Tagad bu. Bu, jā, bu. Mām, zini, cik tev vēl burti palikuši? Daudz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 3, 12, 11, 12, 3. Tu jau nepareiz izskaitī. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aiz 10 nāk 11, jā? Tad nenāk 13, ir 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 burtiņš vēl ir tev palicis. Nu, krāsojam buburtiņu. Buburtiņu krāsojam. Nu, malac. Tālāk. Kas šitas pa burtiņu? Ki. K. Ki. K. Ki. Un ar mīkstinājumu zīmīt kāds ir? K burtiņām apakšā ķepiņa. Lielais k. Nē, lielais k tas nav. Ko? K, ķ. K, ķ. Nu, krāsājam abus burtiņus. K un ķ. K un ķu krāsojam. Nē, tas ir kas pa burtu.